Īsā tūre olimpiskajā ciematā Pjončinā ar kalnu slēpotāju Leldi Gasūnu. Istabiņā klausies, es izgāju bišķiņ ārā un es aizmirstu ID kartu. Tu nevarētu man lūdzu nonest līdz ēdnīcai? Sākumā visai tipiska situācija. Sargs ir nepielūdzams. Situāciju glābīja Lelde Priedulēna, un mūsu mazā ekskursija tomēr var sākties. Tur ir mūsu mājiņa, tur mēs visi dzīvojam vairāk lielāko tiesu līdz, man liekas, līdz 3. un 4. stāvam. Nav tālu jākāp, nav jāizmanto lifts. Tad tālāk vai mazāk tu patās īsmā pāri ielai. Mums ir džims arī. Sportzāle. Vairāk vai mazāk visu parasti ir visu saistībā ar atjaunošanās vai ar iesildošanās vingrinājumiem un principā ritaņi un skrējceliņi. Daudz arī izmanto vairāk vai mazāk priekš stiepšanās, jo īsmā diezgan vietas ir maz. Viņš arī tāds uzpabeigts mazliet ir. Tikko jauns laikam būvēts un jā. Tad mēs darbojamies, es ļoti daudz izmantoju ritaņus parasti. Visvairāk viens ritaņš jau ir pazudis. Tur bija trīs. Nu, vietas īstenībā ir nereāli maz. Nu, tā, kad mēs tie ko mūsējie. Te ir vēl citi trenižēri, visi trenižēri pilnībā jauni ir. Protams, ko mācis mūsējie kaut kā dabūt trenējās. Aha, te nedrīkst. Tālāk. Nu, tur ir svaru zāle, un tur arī musēja, man liekas, ir daudz, jā, īstenībā iekšā. Tā kā tā. Kā korejiešiem ir ar izpratni par kalnu slēpošanu kaut kādās niansēs, ka tur ir kaut kādi cilvēki, kas palīdz jums darboties uz kalna? Es domāju, ka volontieri ļoti daudz uzzinās šajās dienās, jo tie, kas ir tā kā iedot mums kā kalnu slēpotājiem, kas tā kā palīdz, viņiem ar slēpošanu lielākoties ir tāds, nu, viņi neko nezin, protams, viņiem tas ir, varbūt viņi kāds stāvējuši uz kalnu uz slēpēm, tas ir vienīgā, varbūt vienīgā tā pieredze, kas viņiem ir bijuši, bet, nu, es domāju, ka viņi šajās dienās, mums iedotais Kims ļoti daudz, jo es domāju, ka zinās. Cik bildi tev pie tā stīģēna ir? Vēl neviena, neviena. Paspējis. Tā, kā paukšā? Man viņiem iedot. O, ar, kā paukšā sēdies, klēpī, nesēdīsi. Bēl, ka viņš nolūzīs. Nē! Kā kalns smagā, kalns lēpotāji. Nolūzīs uzreiz. Tātad šī ir vienīgā vieta, kad arī, kur tu neesi bijusi? Jā. Nu, īstenībā, laikam, būs jāatnāk. Rekur, visu kaut kādu televizoru, tam patās var iepriekš. Visās vietās ar citu redzēt arī pagājušo olimpiādi. Rādi visādas notikumus un visu to, tā kā... Jā, laikam būs jāatnāk. Viss tās interesanti. Un zini, kas ir forši? Ka viss nesēž pie ekrāniem. Ir jā, arī reāls spēles. Jā, īstenībā. Tas tiešām ir forši. Un arī, protams, varš apazīties ar citām valstīm, citiem sportistiem, kas arī īstenībā tas tā ļoti interesanti beigās. Tā, te mēs varam mazgāt drepscerums, ka te var nākt iekšā. Tā, tad te ir gan vaizes žāvātāji, gan pašreiz mašīnas arī var izgludināt drēbes. Un vispār šoreiz mazgāja drēbes. Ļoti labi viss sanāca. Mīkstāks nekā Latvijā. Tā kā, jā, šī opcija arī ir ļoti svarīga priekš sportistiem, jo īsumā braukājot arī pa pasaules kausiem un tādiem posmiem, tā ir lieta, kas pietrūks. Ja tas ir mēnesis projām mazgāt ar rokām drēbes un vajag grūti un sarežģīt ar šī baigi laba opcija. Es dzīvoju kopā ar Leldi. Mums peltonis tiem Patrīciju un Ingmanu distanču slēpotājiem, un vēl viņam ir smērātāji un nu, treneri. Treneri priekšā. Man ir tā, ka es vienu pati dzīvoju, arī pāris citiem vēdīju sportistiem un arī treneriem, ko viņiem paši dzīvo. Un... Bet mēs arī, ja mēs esam, mums nav tas viens dienas ritms ar kādu sportu, tad īsumā tas ir pat labāk, tāpēc, kad, nu, man, piemēram, treniņš ir agri no rīta, ja kādam nav agri jāceļās, tad, piemēram, nu, ja es būtu viņu vienā izpārtis traucēt, viņam šeit varētu izglodas, ja nevarētu būt tas viņa dienas ritms, un, manuprāt, tas ir ļoti labi, kad atsevišķiem sportveidiem tomēr ir, tā kā, nu, tiem pašiem sportistiem, ja ne visiem treneriem, tad sportistiem ir tas, ka, nu, viņi ir sadalīti, tā kā, par tiem sportveidiem tomēr. Un ko tu pati gribētu no šejienes tā paņemt, kas ir tas no viņiem, ko mācīties ir?
Es arī pirms kādiem diviem gadiem biju Japānā, un man ļoti pārsteidz tā ļoti tā pietāta pret cilvēkiem, kas viņiem ļoti tā kā labā ziņā tā kā pazemība, tāda pazemība, kas ir, pat varbūt Latvijas tas izklausās tā, nu, ne īpaši forši tā pazemība, bet, nu, Eiropiešiem tas īstenībā ļoti trūkst tādu lietu, un tas ir tāds, kas, nu, es reiz liek tā, ļoti, ļoti piezemēt uz kaut kādām lietām pavastīties un nevienmēr sprāk pa gaisu, tā kā itāļiem ar rokām un tā tālāk.